Lai noskaidrotu, kā šovasar veicis zivsaimniekiem, Latvijas avīžu žurnālisti devās ciemos uz Latvijā lielāko zivjaudzētavu akciju sabiedrību Nagļi. Tā ir viena no vecākajām zivsaimniecībām. Sāka būvēt jau 1963. gadā. Visa uzbūvēta uz lauksaimniecību neizmantojama zeme – purvi. Kopējā platība bija pirms juku laikiem 2300 hektāri. Tagad kopējā platībā ar visiem dambiem, ar visiem ceļiem 1700 hektāri. Pārējie aizgāja citiem pagastiem, citiem rajoniem. Agrāk audzējām ļoti daudz. Viena no faktiski bija pēc lielumā un pēc ražošana trešā zivsaimniecība Padomju Savienībā. Bet tagad ražojam pāri 1000 tonnām, 1200, 1300, 1500 tonnas karpa. Pārsvarā karpa ražojam. Tas ir 5-6 reizes mazāk. Noiet tirgi galvenais, tas ir apkārt vietējie. Latgales reģiona, Daugavpils, Rēzekne, Kraslava, Ludza. Vis tālāk vedam Valmiera, Ogre. Ārzemē nepieprasa. Ziemeļu valsti visi karpu neēd, Vācijā nav vajadzīgi. Polija, Lietuva, Baltkrievija, Krievija paši ražo ļoti daudz. Un sakiet, kā jums ar nodokļiem iet, ir kaut kāda atvieglojuma? Mēs maksājam visi 100% visi nodokļi. Viss. Nekāda atbalsta, nekāda atvieglojuma nodokļu sistēmā mums nav. Kā zivis ietekmē šīs vasaras lielais karstums? Ietekmē gan, tāpēc, ka ļoti silts ūdens, zivis negrib tā intensīvi baroties, kā parasti. Sakarā ar to karsto laiku sliktāki skābekļi, un, kā teic, pieaugumi, sliktāki pieaugumi ir. Ar ko jūs barojat zivis? Barojam ar speciālu kombikorms dēļ zivim, karpa, kur ražoja Daugavpils dzirnavnieki, vēl citi dzirnavnieki jau ražo. Un tagad lielāko daļu mēs iepirkam graudi no vietējiem zemniekiem, mieži, kvieši. Un ar kādām problēmām sastopaties? Mums parādījās tā problēma, tas ir tie jūras kraukļi vai jeb kormorāni jau sauc. Pilnīgi viņi ēd nosti, sevišķi uz pavasari pusi. Bāri tādi lido pa 200, 300, 400 gabali. Katram vajag katru dienu puskilograma zivis apēst. Nevar jau no nekā atbaidīt. Blakus Republika Lietuva jau atļaut šaut cauri gadu. Pie mums ir aizliegt. Tagad tikai dabojam no 1. jūlijā licenziju 20 eksemplāri nošaut. Ne tikai kormorāni ēdi, zivju gārni saucami, visa veida kājas. Tad atkal udris ir, Amerikas udeles arī ēd visi. Ar 2 kājām vēl arī šad tad ir parādās cilvēki tādi, kuri ielien kaut kur klusa stūrī, noķer kādu zivtiņu. Bez to jau nevar būt. Vai pie jums var arī oficiāli zvejot zivis? Jā, jau daudz gadu, jau gadi 10, mēs praktizējam no maija mēneša līdz septembrim maksas dīki, makšķerēšana. Cilvēki brauc, tagad mazāk sakarā ar to krīze. Un sakiet, cik liels tās karpus vispār mēdz izaugt? Parasti visizdevīgāk audzēt, tirgot 3 vasaras karpa, ja? Bet vaisnieki tie jau 3 vasaras karpa izaug 1,5–2 kilogrami. Ja? Vaisnieki, kuri speciāli vaislas, tur jau līdz 20 kilogramiem, bet viņam arī jau 15 gadi pāri. Viņi ir garšīgi? Nē, tur nekāda garša nav. Cik veca zivs ir visgaršīgākā? Es saku, 3 svaiga zivis un tāda 3 vasaras, jā. Tāpat kā pārējie visi, kā cukgaļa vai kā tur veca sīvenmāte jau nav garšīga.